Rīgas Tehniskā universitāte darbu sākusi 1862. gada 14. oktobrī, kā pirmā daudznozaru tehniskā augstskola tā laika Krievijas impērijā. Tā tika veidota pēc to laika Eiropas modernāko tehnisko augstskolu parauga. Laika gaitā universitāte mainījusies un augusi. No 16 studentiem pirmajā pastāvēšanas gadā līdz 15 tūkstošiem studentu 21. Gadsimtā, no dažu jomu speciālistu sagatavošanas universitātes pirmsākumos līdz 8 fakultātēm mūsdienās. Jau pirms 40 gadiem radās ideja Rīgā izkliedētās universitātes fakultātes apvienot Ķīpsalas kompleksā. Pirmā ēka, radiotehnikas un sakaru fakultāte, Ķīpsalā tika uzbūvēta 1968. Gadā. Tomēr šis projekts tika realizēts daļēji. Pašlaik Rīgas Tehniskās universitātes sapnis par vienoto kompleksu Ķīpsalā piedzīvo renesansi. Pateicoties Eiropas reģionālā attīstības fonda atbalstam, notiek vērienīgi rekonstrukcijas darbi, lai lielāko daļu universitātes fakultāšu pārceltu vienu vietu, padarot to par modernu trešās paaudzes universitāti. Resursu koncentrācija ļaus panākt labākus rezultātus gan izglītībā, gan pētniecībā. Projekta pirmo posmu paredzēts realizēt līdz 2013. Gada beigām. Līdzšinējais ēku komplekss piedzīvos ievērojamas pārvērtības un kļūs par Rīgas tēla būtisku sastāvdaļu. Projekta izmaksas sasniegs 20 miljonus latu. Līdzekļi tiks izmantoti, lai rekonstruētu 4 ēkas, pilnībā no jauna uzbūvētu 2 un visas ēkas pielāgotu cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, radot modernāko inženierzinātņu studiju centru Baltijā. Tas palielinās gan universitātes, gan Rīgas pilsētas starptautisko konkurētspēju. Paredzēts uzlabot arī pievedceļus, lai jaunais kompleks būtu apmeklētājiem atvērtāks un vieglāk pieejams. Piesaistot ainavu arhitektus, tiks modernizēta un uzlabot arī kompleksa ārējā vide, veidojot to dabai draudzīgu ar maksimāli plašu zaļo zonu. Āzenes ielā 18 būs radošo industriju studiju centrs. Šeit vienkopus būs arhitektūras un pilsētplānošanas fakultāte un materiāla zinātnes un lietišķās ķīmijas fakultātes tekstilu materiālu tehnoloģiju un dizaina institūts. Tas atradīsies rekonstruētā bijušās ēdnīcas sēkā, kurai tiks uzbūvēti 2 jauni stāvi. Lieli logi padarīs telpas gaišas un mājīgas. Studentiem 24 stundas diennaktī būs pieejamas darbnīcas, plašas iespējas veidot darbu izstādes un vērtēt citu pieredzi. Āzenes ielā 12 vienā ēka kompleksā elektronikas un telekomunikāciju fakultāte tiks apvienota ar enerģētikas un elektrotehnikas fakultāti, padarot to studentiem par kopēju vidi darbam un komunikācijai. Pilnībā rekonstruētā ēka projekta tālākajā gaitā būs savienota ar jaunu mācību korpusu. Jaunajā ēkā arī atpūtas telpas un kafejnīca iegūs lielāku plašumu, modernu interjēru un vairāk dienas gaismas. Āzenes ielā 14.24 tiks atjaunota materiāla zinātnes un lietišķās ķīmijas fakultāte. Atbilstoši fakultātes studiju virzienam, ēka iegūs jaunu, krāsainu ārējo veidolu ar ķīmisko elementu simboliem. Tiks iegādātas jaunas iekārtas un modernizētas ēkas iekštelpas, radot ērtu vidi mācībām un pētniecībai. Nākotnē Ķīpsalas kompleksā plānots turpināt attīstības darbus, realizējot jaunu fakultāšu ēku un laboratorijas korpusu celtniecību, kā arī zinātniskās bibliotēkas rekonstrukciju un teritorijas labiekārtošanu.